Ir pilnīgi noteikti jārūpēs par to, lai ekrāna laiks ir mazs šajā vecumosmā, 1, maksimāli 2 stundas, un tas ir tad, ja, piemēram, bērns kaut ko tiešām tur izglītojuši, bet šajā vecumposmā līdz 6 gadu vecuma īsti daudz nav nekas izglītojuši, lai cik ļoti mums šķistu, kad, piemēram, tur paspēlēt burtiņus un vilka, tas ir ļoti izglītojuši, bet ir jāatcerās, ka vienmēr, tad, kad tas ir kādā planšetē, tas tiek stimulēts, un tas tiek stimulēts ar krāsām, spilgtām, ar skaņām, reālajā vidē, kad mēs noliekam, tomēr nav tā stimulācija tik izteikta, tāpēc jārūpēs tomēr mazāk ekrāna laiks, un, ja, piemēram, ir situācija, ka bērns neko citu negrib darīt, vēl ir vairāk, es teiktu, vispār jānogriež ar ekrāna laiks nost, tāpēc, kad vienkārši, kas ir izveidojies, ka bērnam jau smadzeņu līmenī ekrāns ir tas, kas visu laiku stimulē smadzenes, un tad, kad mēs viņu noliekam dabiskajā vidē, tur nenotiek tā stimulācija, viņam ir jāieslēdz savas smadzenes, un tās smadzenes, acīm redzot, diemžēl vairs nav tik labi ieslēgušās, tāpēc ir tā problēma, ka bērns staigā apkārt. Man ir garlaicīgi, man nav ko darīt, arī nav bērnam jāpiedāvā, bet ir jāsaka, reizēm varbūt garlaicīgi